Labdien, Normunds Ozoliņš, un šodien ir atkal tāda interesanta vēsts. Bija tāds sapnis pagājušajā naktī, kuru varētu nosaukt atmodas sapulci vai sapulci par atmodu. Tātad sapnī es atrados Ivara Graudiņa īpašumā Ružinā. Jā, tas bija Ivara Graudiņa fonda pasākums, kur bija sanākuši kopā no dažādām vienībām, tādām kā mazām grupiņām kristiešu. Un viņi kaut ko vēlējās darīt atmodas nolūkā. Bet tā problēma bija tāda, ka tām grupiņām, viņiem bija tāda divējāda izjūta. Viena bija neziņa, viņi nezināja, ko darīt. Tagad tādi apmaldījušies. Bet tomēr viņiem katrai tai grupiņai bija kaut kādas savas idejas un domas. Un es tur biju laipni aicināts, pret mani bija diezgan tāda ļoti pozitīva atmosfēra. Attieksme. Un tad tikko es gribēju runāt, tā es sapratu, ka tās grupiņas viņas tā kā sākumā bišķi ieklausās mazliet, bet pēc tam apraujās un sāks sarunāties savā starpā un bīdīt tur savas idejas kaut kādas un tā, ja. Bet tai pašā laikā kopumā valdīja tāds diezgan liels apjukums un neziņu, ko darīt, kā atmod, kā mēs varētu panākt, lai Dievs kaut ko dara mūsu vidū un tā, bet tai pašā laikā viņi nezināja, ko darīt. Bet tad, kad es viņiem teicu, ko darīt, viņi sākumā tā kā bišķi paklausa, mazliet tikai. Bet pēc tam viņi atkal sāka runāt, tā kā noiet no tēmas un vispār runāt par kaut ko citu, sāka atkal apmaldīties. Jā, savā neziņā apmaldīties, jā. Neziņa tas nav, ka cilvēks saka, es neko nezinu. Nē. Neziņa tas ir, ka viņš saka, ka viņš kaut ko zina, jā, bet tomēr nezina, jā. Es zinu, ka es neko nezinu, kurš to ir teicis, jā. Ja viņš kaut ko zina, jā, neviens neteiks, ka viņš pilnīgi neko nezina. Bet tā viņu zināšana ir tā viņu neziņa, viņi apmaldījušies, viņam nav tāda skaidru virzienu vai mērķa. Tāda kopīga mērķa, saprotiet, katrai tai grupiņai bija savi mērķi un savas idejas un tādas, bet te pašā laikā viņas nebija tik spēcīgas, jā, lai kaut kā vienotu uz vienu mērķi, jā. Viņiem tas tā pilnīgi, nespēcīgi, tā diletantisms, tāds amatierisms, ziniet, tā kā, būtu hokeja amatieri būtu nolēmuši spēlēt pasaules čempionātā, nomērot tā, jā. Tur jābūt kaut kādam līmenim, jā, kaut kādam, jā, attiecīgi, lai tu varētu to darīt. Bet, ja tu ar gribēšanu ir pamāzi, jā, saprotiet. Tā, visi jau mēs gribam atmodu, visi, kurš tad ir negrib, jā, lai tauta mostas, bet mums jau nav tā kapacitāte, mums nav garīgā seguma, lai tas notiktu, saprotiet, tur ir tā problēma. Un to es redzēju tais grupiņās. Tālāk es redzēju goda bīskapu Jānu Zoliņkeviču, kurš arī bija ieradies spriest par atmodu. Arī. Viņš bija tāds lielāks par visiem tur, jā, tāds viss goda bīskaps ieradies, jo viņi arī tur Jelgavā rīko regulāri lūkšanas par atmodu. Viņš sākumā nāca tā kā izlūkot. Kas te ir pa tiem grupiņām? Kas te ir? Ko viņi te īsti spriež? Nāca tā kā izmeklēt. Viņš arī mani tā mēģināja izdomāt, kas es tāds pa fruktu, jā, tāds. Un tad beigās viņš nosprieda, ka te nekas neder. Viņam nekas te neder, arī es nederu. Un tagad viņš saka tā, pietiek, viss, sākam darīt. Un viņš tagad saka tā, rītā sākam darīt. Vispirms sludinās Juris,
tad sludinās Jānis, pēc tam sludinās Pēters, un tad būs tas, un tad viņš tur sāk stādīt savu dievkalpojumu kārtību, kas būs, kas pēc kā sekos, un kurš pēc kura sludinās. Tad es saprotu, ka viņam tur jau ir savu komandu, viņam ir savu grupa, ko viņš ir nozīmējis, tātad izdomājis, ka šie ir atbilstoši atmodas sludinātāji. Jā. Viņš to noteiks, saprotiet, to kārtību un tos cilvēkus, kuri tur darbosies. Viss. Ziniet, tikai tāda armijā, jā, disciplīna tā. Tas, viss punkts, daram. Un es saprotu, tas atkal, jā, tas ir tā kā es kā mācītājs biju, ka mēs kapsvētu kārtību noteicām, jā, tad kas pēc kā sekos, tagad uzstāsies tad būs dziesma, tad būs liecība, tad būs vārds, tad būs lūgšana, tad būs kaut kas būs, rodiet, tad, ko mēs nosakam, bet mēs jau nemeklējam, ko Dievs nosaka, tur jau tas, ka mēs nemeklējam Dievu tajā visā. Mēs meklējam mēs izveidojam paši savu kārtību, mēs nosakam paši savus cilvēkus. Un tā, jā, bet mēs nemeklējam Dievu pašu šajā visā lietā, saprotiet? Tur ir tā problēma. Nu labi, ja reiz es neesmu vēlams, neviens te nav vēlams, bīskaps Ozalinkevičs uzņems visu uzņems viņš te visu vadīs, viss punkts, jūs esat visi. Tas te tādas mazas grupeles kaut kādas te. Un kas te tāds? Te nekas nav, nekas te nebūs ar šitiem te. Nē. Mēs darīsim tā kā mēs. Mēs darīsim. Tā būs. Būs. No, uz priekšu. Viss jāpietiek gaidīt. Jādara. Viss. Ziniet tā stingri, vai ne? Nu labi, es tagad braucu mājās. Tas viss tā sapnī. Es tagad braucu mājās, viss, es tā atkal neesmu vēlams. Braucu mājās un pēkšņi skatos pa priekšu brauc kaut kāds busiņš. Tāds, skatos, baigi brauc, tā, zini, kapā, jā. Un pēkšņi mēs iebraucam tuksnesī. Es domāju, kā te var, tikko bija Ružina, jā, Givāra Graudiņa ceļi, tur tagad tuksnes, tā kā, zini, Latvijā nav tuksneši, bet mēs braucam pa tuksnesi. Un es redzu, tas busiņš brauc pa priekšu ļoti pārliecinoši brauc. Skatos priekšā, tur ir tāds vecs padomju laika kravas mašīna tāda, jā, kas knapi kustās tāda, zini, iet pa to tuksnesi, bet es saprotu, ka viņš te braucis jau gadiem pa to tuksnesi. Tas padomu laika, tā kravas kasta. Un viņš ir ļoti labi, tas ir viņa tuksnesis, tas ir viņa kasta, tā viņš te brauc, tas ir viņa ceļš, jā. Es saprotu, tas busiņš, viņš negrib tik lēni braukt, viņš apdzen to pa to tuksnešu ceļu, apdzen to kravas kasti un brauc pa priekšu un dragā, un es kaut kā braucu pakaļ tam visam, es kaut kā varu tikt līdz tam busiņam. Un viņš ir tāds baigais piemērots tuksnesim, viņam viss izdodās, saprot, viņš nekur neiegrimst, viņš iet uz priekšu tā baigi. Tagad vienā stāvlaukumā viņš apstājās, tagad tāds tuksnesī, tāds laukums, tas busiņš, un nenogrimst. Es brīnos, kā viņam tādas mazas riepas diezgan, viņš nenogrimst. Un es pa ceļām tā kā viņus brīdinu, bet beidziet, labāk brauciet pakaļ tam padomi laika kravas vāģim lēnajam pa to tuksnesi. Tā jūs zināt, noteikti nokļūsit mērķī. Jūs neapmaldīsieties. Bet ja jūs paši izdomāsiet braukt pa priekšu, skriet, jūs varat nomaldīties no ceļa. Nē, viņš tāds nekā nebija. Es sapratu, man bija sapnī tāda saprašana, ka tas busiņš visu zina labāk. Visu zina labāk, viņš ātri brauks un viss būs. Un, labi, un viņam arī izdodās kaut kā. Un es skatos, viņi tai stāvlaukumā apstājušies, un es tagad skatos, atverās tā busiņa durvis. Un es ieraugu, ko es ieraugu? Es ieraugu evaņģēlistus, kristiešus. Un es ieraugu viņiem tā iekšpuse busiņa ir
pilnīgi izpucēti, zini, tā kā glanci, tā kā, nu, tur neviena smilšu gabaliņa nav, bet tas ir tūkstnesis, tur ir smilts, bet tur iekšā viss tā kā izlaizīts, saprotiet, tā kā iztīrīts, nu, perfekti, tā kā, zinā, var redzēt vēl to glans, un tā glance nav tikai tai busiņa sienās tur, bet arī viņa apģērbā, tie kristieši paši izskatās, nu, izglancēti, jā, iztīrīti. Un es skatos, tas apģērbs ir tāds dārgs, šiks, viņš nav piedauzīgs, viņš ir kārtīgs, ļoti kārtīgs, bet viņš tāds ļoti tāds respektabls, un viņi visi tā baigi respektabli uzvalk tādi ļoti dārgi, ļoti šiki, visi tādi šiki, visam jābūt šiki, saprot, tīri. Skatos, wow, tur viena sieviete, skatos, viņa pat tā advancēta, ka viņa jaunus pupus sev ielikusi. Jaunus pupus. Viņai vīrs baigi tāds kruts evaņģēlists. Viņai arī jābūt, nu, tu nebija nekas tāds seksuāli piedauzīgs. Viss bija apsekts, apģērb, bet es saprotu, ka viņa ir speciāli ielikusi jaunus pupus, lai labi izskatītos. Nevis seksapīli, bet tā, nu, ka viņa ir bagāta, saproti. Ka viņa ir biezā. Un ka viņi var to atļauties, un ka viņa ir sabiedrības krējuma sastāvdaļa, nu tāda, viņa ir nepajokam dāma, ja, nu tāda, ar pupiem jauniem, nedomā, kura Elīna Didriksona, Delfos slavenā kristiete, teica, ka viņa likšot jaunus pupus, jā, ka viņai likšot lielākus, es tur rakstīju komentāros, kāpēc kristietē vajag lielākus pupus, kā viņi to rādīs. Vīrs nav apmierināts ar tik mazi, viņai jau ir jauna pupa, bet viņi grib vēl, viņi jau ielika mākslīgus, bet viņi grib vēl lielākus tos mākslīgos, un tur viņi tā izteica, ka viņi liks jaunas kristiete, pēc kuras līdzināties, kā Mārcis Jencīts teica. Jā, veiksmes stāsts. Un tādi ir tie evaņģēlisti mums te saucamie, jā. Elīna Didriksona, kura tur Māča Jencīša draudzē stāstīja, kā vajag turēt attiecības ar Dievu. Ļoti labi, vai jauniem pupiem īpaši ir labas attiecības ar Dievu, jā. Tas ir šausmas, vienkārši briesmas. Ok, labi. Tātad es redzēju tos evaņģēlistus, tos atmodas pēdiņās tā saucamās atmodas cilvēkus. Tur viņi bija tā busiņā, visi tādi noglancēti ar jauniem pupiem. Tās ir. Un saprotiet, viņi bija tie, jā, kas brauc atmodā, un viņi bija, redz, tas tūkstnesis nozīmē pasauli. Bībeles kontekstā. Un es saprotu, tā vecāka kravas mašīna no 50. gadiem, no padomju laika, ir tie vecie kristieši, kas brauc pa to tūkstnesi, un viņi jau zina, un viņi apdzen viņus. Viņi saka, mēs zinām labāk. Tie veči neko nesaprot no evaņģelizācijas, no misijas, un viņi zina, kā braukt pa pasauli. Viņi neiegrimst. Viņi zina, kā tikt uz priekšu pasaulē. Tur biznes, tur štēles, tur tās, tur pupi, tur glance, tur baigais, saprot, viņi māk labi izskatīties pasaulē. Viņi ir pielāgojušies pie pasaules, saprotiet. Viņiem nav neviena puteklīša. Un zina, kas tas ir pa sistēmu? Stāvokli. Tas ir tas stāvoklis, par ko Jēzus teica, ka dēmons aiziet, viņš ņem 7 atpakaļ un skatās, kur ir iztīrīts. Un tur viņš iemetinās. Un tad paliek daudz ļaunāk. Tā ir dēmonu vieta, tā iztīrītā, noglancētā vieta, tā ir dēmoniem, nevis atmodai. Tur ir, tam besihoņet, tā ir vieta, kas patīk vēlnam. Un tā ir tās fake atmoda. Tie fake atmodas cilvēku, mēs nesen redzējām, te no prieka vērsts, te braukāja, te no Jencīša draudz braukāja apkārt, tie noglancētie, tie atmodas nesēja ar liekajiem pupiem, kā Elīnai Didriksona. Saprotiet, tie ir tie piediņās atmodas nesēji, kuri brauc pa pasauli un neaizķerās nekur, jā, nekur neiegrims. Viņi zina, kā
braukt pasaulē, saproti? Bet viņi neko nezina no Dieva īstenībā. Viņi neko nezina. Tas ir fakes, tas ir izrādīšanās. Un tad es pamodos. Un tad es pamodos, un tad es Dievam saku, nu, ja būs šim kaut kāds turpinājums, te es zināšu, ka tas ir jārunā. Ja nebūs turpinājumu, es nerunāšu šito, un arī pat nerakstīšu. Saprotiet, es aizmiegos atkal, un ir turpinājums. Un tad turpinājumā sapnī es skatos savu vecās piezīmes, kas bija mācītājs 90. Gulbenē. Man bija tāda grāmata, kas gāja lūkšanā, es rakstīju, ko es saņemu no Dieva, es rakstīju atziņas, un tur es skatos, man tā grāmata rokās no 90. Un tur ir kādi cilvēka vārdi, un vien cilvēka vārds, kurš varētu būt tas atmodas nesējs. Es nezināju konkrēti, kas tas ir pa vārdu, kas tā ir pa personu, bet es zināju, ka tas cilvēks ir tāds, ar ko man ir jau bijusi darīšana. Un kurš varētu būt tas atmodas līderis vai nesējs Latvijā. Tas nevis fake, kā visi tie iepriekšējie, bet tas, kurš tiešām. Un saprotiet, es tagad skatos, tur ir ceņģiks pie tā vārda. Klāt izrādās, tas cilvēks, es skatos, bet es tādus ceņģikus neesmu ierakstījis. Es skatos, ka viņš pats ir ierakstījis, tas cilvēks. Viņš ir uzstādījis savu cenu, pa kādu viņš strādā. Viņš ir tas maksas sludinātājs pa maksu, kurš darbojas. Nu jā. Un es skatos bet kādreiz tur bija tas ceņģiks ir audzis, kādreiz bija 4,58, tagad ir 9,98, tieši tādu ceņģiks es tur ieraudzīju. Es domāju, bet kā var būt, ka viņš nostāda cenu? Viņš nebrauc apkārt pa velti, tas nav tas tā. Viņam ir cena, viņš ir aprēķina sludinātājs, jau kļuvis, kādreiz viņš tāds nebija. Kā viņš tā kļuva tāds? Izrādās, ka pasauli viņa tāda. Mārcis Encīts, atceros, teica, neko nedariet pa velti, visam ir sava maksa. Pestīšana tik pa velti, visam pa vispārējo jāmaksā, jā. Nu, viņš tāds ir kļuvis, viņu savas saindē pasaulē ar cenām. Viņam tagad preiskurants visur priekšā, cik kas maksā. Tā kā pravoslava baznīcā, cik maksā tur svētīšana, bērnu kristīšana, ļauno asvišķē svētīšana, dēmonu izdzīšana, cik pa dēmonu tu maksās, cik katrs dēmons, pa lielāku tu maksās vairāk, un ne? Jā. Nu, atkal briesmas, ne? Nu, un tad es izdzirdēju te otrajā daļā sapnī. Es izdzirdēju kaut kur tālumā, ārpus Latvijas, tas nebija Latvijā, bet ārpusē lielu stadionu. Tur bija tāda vienota balss, vienota dziesma, ko dziedāja kristieši, visi vienā balsī, un dziedāja viss tas stadions. Bet tā problēma, ka tas nebija Latvijā. Tas bija kaut kur ārpus, un es domāju, wow, tik skaisti, tik vienoti, tik labi. Es domāju, bet mēs te savā zemē, kā braucam katrs pa saviem ceļiem, idejas kaut kādas katram savas, un tur ņemās, tur noglancēti evaņģēlisti brauc fake, un tur nekā pilnīgs ārprāts, pilnīgs sajukums. Es domāju, nē, nu kaut kas traks. Bet tur ārpusē, es domāju, ja mums būtu tā, tik vienoti, tik vienbalsīgi, ka mēs varētu dziedāt Dievam, kā tur, tai stadionā, un tā es pamodos. Tās bija divas daļas, ko es redzēju sapnī, par atmodas meklējumiem, jā. Labi, paldies, ka klausījāties, visu labu ar Dievu.